Vairāk vai mazāk es cenšos darīt tā, kā man patīk un to, kas man patīk. Un... Tā. Laimīgs cilvēks? Droši vien. Pilns ielas ar tādiem, kas dara varbūt ne to, kas viņiem patīk. Jā. Tādēļ es arī tā kā cenšos dzīvot te un tagad. Tā. Es biju spriests iespringt un kaut kādas nedēļas, divas, trīs pirms tam pie mani bija tūristi. Un tad vislielākais tas ir labums no viņiem, ka tad es esmu spiests uzturēt darbnīcu kārtībā cilvēku tā palaižu. Un es baudu, kad viņi ir sakārtot. Man patīk ienākt tīrā telpā, bet katru dienu to nu, visu es sakoptais ejam. Tā. Es katru dienu strādāju pa 11 stundā. Cilvēki ir iedomājušies, ka nu, kaut kur tur sēž man sieva un tur spēlē arfu. Tur skraida kaut kādi bērniņi tautas tērpos un es tā daļu kaļu. Tā apmēram. Bet es brīdinu, ka es tā īsti vēl, nu, es ļoti ceru, ka man sanāks. Bet tas tāds nu, pašam tā kā izaicinājums višķīt. Ot, varat minēt, ko no tāda dzelzs gabala var uztaisīt. Kas tas būs? Nu, principā šeit var būt jebkas, jā. Es vairāk tā kā mēģināšu nu, tā parādīt, ka var no tā dzelzs gabala izvilkt to, ko vajag. Nevis tā. Jo dzelzs principā ir tā kā māle, nu, tuvu tam. Dzelzs var pateikt, ka man patīk kalt. Es apmēram tā, ka makšķerniekam viņš kā varētu katru dienu makšķerēt un no tā arī iztikt. Labi ir divpalīgi. Vecais tās bija kalējs, jā. Bet kamēr viņš bija dzīvs, tas man praktiski absolūti un nemaz neinteresēja. Man vienkārši vajadzēja kaut ko darīt. Man vajadzēja kaut krāsnes kruķīšus darba vietai, kur ražoja apkurs katlus kaut krāsnes kruķīšus. No tā tas viss sākās. Bija kaut kādi gadi, es nezinu, 3-5 jāpaiet, lai es saprastu, ka tas man varētu patikt. Un sākumā vienkārši izdara savu darbu un viss cauri čau. Nākla gatava. Un tā visu dienu. Lūdzu, varat iedzīt kaut kur. Pašmācības ceļā. Absolūti, no galīgākās nulles. Un tur es tā kā saskatu to savu plus un mīnus, ka man neviens nav iemācījis, ka ir jābūt tā. Es taisu tā, kā es to saprotu. Jo, ja kāds atnāks pie manī mācīties, es viņu tur ierāmēšu, kad ir jābūt tā. Ot. Vai arī, ja es būtu aizgājis, viņš teikt, ir jābūt tā, un visu nestā arī tur pa to rāmīti tur ņemtos. Tā es esmu uztaisījis pats savu rāmu. Tas ir šausmīgi daudz laika aizņem un nu, ļoti smagi. Man principā tik daudz, jūs noteikti tagad zināt vairāk par kalšanu nekā es tanī laikā, kad es to sāku. Tad nebija ne interneta nekā, pēc tam es pirku grāmatas tur. Studēju, skatījos, ka visi šitos vecie kalumi, kur bija palikuši tur vecrīgā pilsētā un nu kaut kur tā. Un tad no visa tā es esmu licis. Tā, apmēram tā, ot, šeit man patīk tas, no tā man patīk tas, un no tā tas, un no tā esmu tā kā licis visu kopā to, kas patīk man. Un ja es redzēju, ka tajā vecos laikos tas cilvēciņš to ir izdarījis, tad sapratu, ka arī es to varu izdarīt. Es damperi man vajadzēs ieslēgt uz kādu brīdi, ja tas būs troksnis. Tagad es skaļu ar austiņām, pirms tam es kalu bez un es baudīju to, ka viņš tur drebina visu tur iekšā, bet dzirdi tas ir sabojāti dzirdi.
Un tad, tagad es nevaru iedomāties, kā es to varēju izturēt. Nu, bez. Es zinu, ka ir cilvēki, kas noliedz akadēmisko izglītību māksliniekiem. Bet es nenoliedzu. Bet es daru tā. Un pats sevi es par mākslinieku neuzskatu. Krieviem bija tāds foršs vārds – ļubiķeļi. Es jau vairs neesmu arī profesionāls, tāpēc, ka profesionālim vajadzētu izdarīt tikai to, ko no viņa prasa. Ja to, es, ja to burtiski pārtulko, tas man sanāk tā kā mīlētājs. Un tad tur jau tur sāc izpildīties, tur, kur tev nemaz nevajag. Kaut kas jau būs, kaut kas točnu būs. Ja nekas savādāks, tā čiks. Pa priekš ir jābūt galvā. Nu, man ir jāzina, uz ko es eju, tā gluži nevar, kad ot, paņemšu dzelzgabalu un tad tur sākšu. Kas nu tur sanāks? Pa priekš man ir jābūt, man ir jāzina, uz ko es eju. Un ir bijis arī tā, kad man viss ir sagatavots, kad es darīšu to. Un tagad es pieeju pie ēzes un pēkšņi tiņš, es zinu, ka ir jādara pavisam savādāk. Un es daru nevis to, ko es tur viss biju sarēķinājis. Un. Ja, nu tā gribēšana jau ir, kad es uzreiz tur taisīšu tur kaut ko tur nezinu ko. Un aplauzies. Nu, tā pamazām. Vien tu tā sāc. Kaut vai to, lai nostiept dzelzi. Nu, visā garumā, ka viņš te ir esnāks un tur ir tievāks. Man šausmīgi daudz vajadzēja sev pārkāpt pār, lai to iesāku, jo man tas likās šausmīgākais darbs. Un pēc tam es to visu tur... Un kaut kā tā viņš aizgāja. Un tāpat es staigāju pa Brīvdabas muzeju un domāju, ak, Dievs! Kur tiem cilvēkiem tā izdoma ir? Tur viss tur tā un tā un tā. Tur mēģināja atcerēties, kā tur tas Kalums bija tāds un šit tāds. Un tagad man ir vairākiem mūžiem uz priekšu. Man ir vairākas entās klades, kas ir piezīmētas ar idejām, kuras tā netiks realizētas. Tā būs viena lieta. Viņa sastāvēs no divām detaļām. Man vispār patīk tāds izšķērdīgs darbs. Nu, tādā ziņā, ka tur var redzēt, ka tur ir piestrādāts, ka viņš nav tikai tā. Nu, minimums par... Es nedomāju par tādām lietām, kurā viņš tur varētu iekļauties un kas tas būs. Vai. Arī savus tās tirgus mantas. Apzināti tā, kas vītroja tur. Es viņus vienkārši taisu. Un tam, ja tam cilvēkam patīk, ka es tur nemēģinu iekļauties, ot, tagad modē ir tur tādi dizaini, un tur tas, un tas, un tas. Es vienkārši... Es zinu, ka tagad modē ir šķūņi. Nu, bet, ja tos arī tos veco šķūņus uztais līmenī, nu, viņi ir baudāmi. Tas samatnieku lietas ir... Nu, viņas ir baudāmas lietas, ka ir ne tikai viņi ir funkcionāli, bet viņi ir arī baudāmi, kad... Tos kokus salaišu tur ar visām tām lietiņām kopā, nevis sašauju ar tiem spožējiem bleķiem vai skrūvēm. Vai... Nu, tā pa fikso, kad ir piestrādāts, kad tā... man vismaz tas liekas svarīgi. Es varu kalt arī ar roku. Es esmu 10 gadus nostrādājis bez dampjām. Tā kā. Tas būtu apmēram tas pats, kas šuvējam sacensties ar šujmašīnu. Es visu to pašu izdaru tikai nu, ātrāk. Es domāju, ka es te būtu tu visai dienai darbs izkalt šito te. Tāds stils, kas man patīk, tas steampunk. Bet vai tas ir steampunks vai nav? Es vienkārši taisu tā, kā man patīk. Tā, kā es saprotu. Jā, materiāls pērk lūžņos. Tādēļ, ka tajā, nu, tā kā es to daru, man vajag, lai es pēc iespējas to cenu varētu dabūt uz leju.
Vēl kas ir, nu, nevajadzētu baidīties no tā, ka nesanāk. Jo, ja jau iepriekš izdomā, a, ja nu man nesanāk, tad a, ja nu sanāk. Jā, es tā kā cenšos, nu, iet uz priekšu, jo tās, kas man šodien ir, tad es gribu tā kā attīstīt visu to par to pašu naudu. Ja es teiksim eju uz to, kad es kalšu šitās te knaibles, es varu uztaisīt formiņas un pa to laikam es taisu vienas, es būtu nokals kaut kāds piecas. Bet man saista taisna tas, nu tā prasme, ka tu vari, ka tas viss ir tikai no tevīm atkarīgs. Kā? Nu tā. Protams, ir forši, ka tas kompjūters kaut kādiem tur tiem vienādējiem darbiem ir izgriezis sagatavu un tev tas viss, tas melnais darbs atkrītas. Bet ir darbi, kur tā kā man... Un kalējam būtu ļoti vēl un trešā roka. Kustina tā, lai viņš neķertos. Ideāli, ja viņš nokrīt uzreiz, lai nu, neķerās šeit. Tur bišķi jāpiestrādā būtu. Protams, ir jau forši, ka tev ir tāda amatnieka taisīt. Kaut gan man liekas, ka kalējam katram tā kā pašam vajadzētu sataisīt priekšsējumu instrumentus. Nu, ja ir tā iespēja, protams, tur dažādi var būt, bet es esmu kaut kāds tur iesācējis vai man neatmaksājās, man stundas darbs ir tik dārgs, ka man nav vērts to darīt, tad. Jā, un man ikdiena ir ekur. Korķeviņķi. Šie būs tolēts papīri turāmie. Te ir nepabeigts kaplis. Ja būs pudeļa attaisāmie. Man gan tie nosaukumi ir ļoti daudz, ko es taisu. Tie ir mani iniciāļi. Te nevienam nepas. Tā būs lampiņa. Bezgala stilīga lampiņa. No, tas viss ir no lūžņiem. Vecas naglas. Vecs kaut kāds. Tā bija šitā te no dušas. Fragments tur man patikās, ka tur bija. Es gan tie izņēmu ārā. Visi tie vecie tie. Tie. Vecs kabekļa balons. Ritenīši gan ir no jau un taisīt tas vispārējais ir. No jauna. Tās ir vecas nagulas. Un viņi arī degs? Jā, nu kā, te ir. Te es izlaidīšu cauri vadu. Re, kur te ir cauramiņš. Tur arī nu, neliela izeja būs. Vats nāks ārā. Re, kur iesprūvēsim spuldzi un viņi darbosies. Protams, vēl stilīgāk būtu, ja viņi varētu ieslēgt ar šito. Bet... Pats es uz to nevēlku, ļoti iespējams, ka to varētu kaut kur meklēt kaut kādos internetos, bet, nu, tur tad ir ļoti tur tajā. Vienkārši būs ar slēdzi, izslēdzam un viss. Tas, protams, būtu stilīgi, ja varētu tā čik-čik. Katrs mēs, kā mēs, protams, tā mēs arī, nu, pelnām to savējo. Nu, tikpat labi, tur var uzrasties kaut kāds cits kalējs vai tur kāds cits un teikt, ka vot reko, es esmu tas līmenis un tā latiņa ir vot tāda un tur jūs visi, tur, kas tur apakšā esat, nu, tur jums nav ko darīt. Tā jau nav. Kā mēs katrs protam, mākam un tad kāpēc ne? Vēl beigās žūrijā jau sēž pircējs. Jā. Un ja tas ir kaut kur var salīdzināt ar makšķirēšanu. Nu, vienkārši neķerās šodien. Vai arī, ja es, tā zivs tur ir un es viņu neesmu pratis noķert, nu, tad tā jau ir mana vaina, ne jau tā zivs ir vainīga. Stulbā zivs, ka viņi neķerās uz manēja āķīšu.
Nu, viņš sauc Raimonds, jā. Viņam es jau zināju uzreiz, ka tas būs Raimonds. Tas gaida savu rindu. Negribas tā skaļi izpausties, bet Raimonds brauks ar dirižabli. Kā tas viss tur būs kopā? Nu, man ir tā ideja, kā viņam vajadzētu izskatīties, bet nu, es cenšos tā, nu, braukāju pa tirgiem. Paņemt līdzi kaut ko tādu, kas, nu, tā kā liekas interesanti un kas varētu piesaistīt. Bet es viņu tā kā neņemu tā, kā lai pasaka, reklāmas, man negribētos to teikt, bet nu, tā vienkārši, lai cilvēki papriecājas. Šito es vienkārši nepārdodu. Esmu tā, nu, kā lai es jums pasaku. Pie tās lielās zivs man ir pusotra gada darba, un lai pabeigt, es viņu paņēmu mēnesi. Tikai dēļ to, lai pabeigtu, un pa mēnesi it kā var ļoti daudz izdarīt. Nu, viņi, es nezinu, tur 100 reizes vismaz, nu, ļoti daudz reižu ir. Viņi no sākuma tika salikt uz skrūviem viss, lai viss tur pasētu, lai viss tur piegultos, un lai viss tur, lai viņi būtu tāda loģiska, kā man likās tāds kaut kāds, nu, tā kā mehānisms, tā kā dzīves mehānisms, tā. Viss riteņi griežās, kam jāgriežās. Jāgriežās. Kustās. Tas ir Kārlis, jā. Viss griežas. Te jau zinat, ka tas ir no Remark, jā. Protams, šodien es to visu izdarītu, nu tā, iespaidīgā. Droši vien kaut kur misiņu ielaistu, te varētu misiņu. Kaut kādu elementi. Bet, nu, tāds viņš ir. Tas polstirējums ir arī no metāla? Te viss ir no metāla. Nu, man likās, jā, ka tā, kad, nu, viņš tā kā mīksts. Nu, arī šeit nav tādas, nu, brutāli nekas nav piemetināts. Nu, esmu piestrādājis. Visos darbos cenšos tā piestrādāt pie detaļā. Meitai bija jaunākais zelta zivtiņa. Nu, viņš tā sanāt. Ar viss kustās, viss darbojas. No visām pusēm. Jā, ir tāda fifīga zobiņa, kas man patīk. Kaut kādā leņķī var redzēt. Tad šis ir viss viens zils galvas. Līdz astē, jā. Vienīgais, principā, cilvēks, kuru viedoklis ņem vērā, tā man mīļotā sieviete. Tā kā viņa ieraudzīja šito, tad viņa teica, tādu uztaisītu var tikai idiots. Rotaļlietas lieliem bērniem? Nu tā es arī viņus uztveru kā rotaļlietas. Vairāk vai mazāk tā kā mēģina spēlēties ar visu to lietu. Un šeit ir manas tirgus mantis. Tas ir klauveklis. Tāds ir rokturis. Nu, tādā stilā tā joprojām. Nu, tas ir pakarināmais. Kur ir? Nu, viņi gan ir mazi. Man ļoti patīk ar koku. Nu, tas gan tāds, tā kā, nu, gan tīri koks, gan kopā ar metālu. Tīri, tā, man patīk viss šitās bezdilīgi astas savienojumi un viss. Tās kastas ir manas taisītas. Nu, tagad tā kā YouTube ir pilna. Tur man patīk, es, nu, kā Japāņi ar koku ņemās, tur tas ir baudāmi. Ka viņi tur ar tām savām ēvēlēm tur ņemās. Viņi noliek to baļķi un bez piepulstumu, jo ēvēl, tur ir viena gara skaida visā baļķa garumā. Vai kā viņi tur visi salējuši kopā. To paši jau var redzēt arī, nu, te patās pie mums kaut vai, nu, tukuma baznīcā. Ja uzkāpi tornī, tad tur visi tie koki, tie baļķi salēdu, un vai vecoši ķūņos, vai viņi ir vienkārši baudāmi. Šis, piemēram, nav pieskrūvēts. Bet, ka viņš ir izdzīts cauri,
un aķīlīšiem visturās. At, tas man uz tirgas daisīs, te karājās pakā un te stāvēja zvani vai kaut kas tāds. Ja man kāds būtu pateicis, ka es braukšu uz tirgiem, es būtu pateicis, un tas ir galīgi, absolūti, un tas nav priekš manī. Tad vienkārši dzīvi piespiedi kaut ko domāt, vai nu tad ir jāiet kaut kādos pasūtījumos vai kaut kur, vai arī mēģināt braukāt pa tirgiem. Es atceros, es aizbraucu pirmo gadu uz Ventspili un nepārdevu vispār neko. Man bija 5 lati līdzi. Un tos 5 latus ielēja degvielai, un tajā laikā vēl varēja 5 latiem tikt apakaļ, lai tiktu mājās. Un brauca tāda doma, ka nu tik būs, nu kā var šitādas lietas, kā var nepirkt. Es labi zinu, kāds ir, kad ir pēdējais piecītis uz 5 cilvēkiem un suni. Bet un nākošo naudu tu nezinu, kad tad dabūs. Man patīk šitie te mazie tirgi, kas nav tā kā komercializējušies. Viena no visfeinākajām, nu mans tāds top tirgus, kas man ļoti patikās, tas bija Kazdangā. Tur aizbraukt, nu tāds ieņēmums tur, protams, nekādi. Tur atpelnīja ceļnaudu, bet aizbrauc un tu jūti, ka tur tie cilvēki ir izpaudušies. Nu tā ir nekuriena kaut kāda. Tur, nu, tāds mīļi tur viss tā un. Tāda man patīk. Ēdola patīk. Mazirbe patīk. Tirgi, kuri patīk, nevis kur. Principā Rīgā jau tā nopelnīšana ziņā neviena vieta nestāv līdz. Rīga. Vairāk vai mazāk nauda tomēr ir Rīgā. Uz tādu mazpilsētu aizbrauc tur tagad tā kā mazāk, bet kādreiz cilvēkam nu, redz, ka viņi baili pienāk pie tā galda, ka viņi skatās tā pa gabalu. Rīdzinieki ir drošāki. Bet pārsvarā jau visiem patīk, kad pienāk un papļā pāri viņiem un izrāda kaut kādu interesu un kaut vai papriecājās. Es tā kā arī esmu pret to, kad pērk tikai pirkšanas pēc. Kaut gan ir bijis arī tā, ka cilvēks nopērk un pēc tam prasa, kas tas tāds ir. Visā. Jā, man patīk šitie te. Braucām tur, nu, tik pa laikam kaut kādu tādu semināru un kas tur nekas. Un. Tur bija jāuzrakst, un kas tur piedalās, tur frizieris, tur pārdevējs, kalējs. Un tur katram bija tur tāda euriņķī, un ar ko asociējās tas darbs. Un tad, nu, es domāju, ka tā ir sieviete, viņa bija uzrakstījis īsts vīrietis. Teorētiski te varēja vēl zobus dabūt iekšā. Nu, tagad viņš ir tāds jancīgs, jā. Bet viņam var piešķirt arī raksturu. Es varu uztaisīt, lai viņš ir nešpetnis. Es viņu varu piestrādāt, lai viņš būtu smaidīgs, tur, lai viņš būtu jautrs, ļauns. Bet tā ideja ir jābūt, uz ko iet. Vai viņš tur būs resnāks, tievāks, tur, nu, es mācos no savām kļūdām. Tur nesenāca tā, nu, tad nākošajā es jau zinu, kad soli iepriekš, teiksim, tagad es kalšu to, kas viņš tur tā pūķa galviņa vai kā viņš tur sauc. Es jau zināšu, ka tur vajadzēja darīt tā, un tad viņš būtu vēl foršāks un vēl. Jo tādu augšējo līmeni jau nav iespējams sasniegt, tur aiz katra tā horizonta ir nākamie. Nu, kāpēc tad tie zobi tādi nevarētu palikt? Pēc būtības var arī uztaisīt, ka viss tā rinda aiziet. Ko tik nevar? Nu, lai viņš paliek tāds, kāds ir. Jā, es esmu pilnīgi apmierināts tādā ziņā. Man nevienam nekas nav jāpierāda. Un
Tāpat es man tur nu, kolēģi vai cilvēki to spēja novērtēt, ko tu te esi izdarījis. Es saku, apriekš, ka man tur kādam kaut kas ir jāpierāda. Nu, ko es tur? Nu, kā, ko tas man dos? Man pilnīgi pietiek, ja patīk. Un ja vēl nopērk, tad vispār. Kaut kāds, es domāju, ka viņām ir savs tas liktenis mūšs un. Kā viens mans klients teica, viņš teica, tu trīs reizes būs sapojis un tie tavu dzelži vēl būs.